Šajā otrā eksperimentā salskapes koncentrācija un daudzums abās fārglāzēs ir vienāda, bet piebērtā alumīnija izmērs un laukums būs dažādi. Vienā es piebēršu 5 gramus smalka alumīnija pulvera un vienā iemetīšu 5 gramus alumīnija. Vienkārši alumīnija gabala. Kā varam redzēt, alumīnijas, kuram bija lielāks virsmas laukums, tās smalkās skaidras, reaģēja daudz ātrāk un radīja daudz vairāk siltumu. Šeit smalā tagad arī sāk reaģēt lielais alumīnija gabals.